Labdien, godājamie radio klausītāji! Šodien atkal ir ēterā raidījums politiku skatuves un aizkulisēs, un šodien mūsu raidījuma viesis ir Kriša Lipšāns, labklājības ministrijas parlamentārais sekretārs, un mēs zinām, Ramona Petrāviča ir no partijas KPV LV, nu, pārstāvēta un pie mūsu bieza bijusi viesos, un šodien mēs ar Krišu Lipšānu par šo jautājumu arī parunāsim, kā sokas labklājības ministrijai, jo ir gan darba likums vaļā, gan tādi jautājumi, kas skar pensionārus, darbiniekus, gan arī ir jāparunā par sociālās aprūpes darbiniekiem un viņu darba samaks, ir padarīti darbi, ir vēl darāmi darbi. Bet šī gadījumā es tiešām Krišam Lipšānam gribu dot vārdu, lai viņš mazliet pastāst par to, kas šobrīd ir tāds aktuāls tieši labklājības ministrijā no viņa viedokļa, jo ik pa mirklī mēs dzirdam arī veselu virkni tādus labus darbus, kas ir padarīti, un, protams, sarežģīti koalīcija, koalīcijā nepārtraukti ir vēl piedāvām jādiskutē ar opozīciju, bet, nu, katrā ziņā ir arī rezultāti, kas uzlabo dzīves kvalitāti cilvēkiem. Lūdzu, Krišu, varbūt mazliet par to, kas ir paveikts jau un kas ir tuvākās ieceres, ko jūs darat. Jā, labdien, radio klausītāji. Labklājības ministrijā darba nekad netrūkst, jo sociālā sfēra ir ļoti plaša, un tas cilvēku lūks, kuru mēs pārstāvām, ir tiešām ļoti plašs, respektīvi sākot no pensionāriem un beidzot ar bezdarniekiem, līdz ar to tad tā skaitā pa vidi ieturot vēl ģimenes ar bērniem un tam līdzīgi. Bet darba kārtībā mums ļoti regulāri ir faktiski visi šie jautājumi, bet, nu, šobrīd pēdējā laikā, protams, ņemot vērā to, kad sākas jau diskusijas par 2021. Gada budžeta veidošanu, tad šobrīd ir tas prioritārais jautājums, ir par kādas tad pasākumus mēs prioritāri īstenosim nākamajā gadā. Un, protams, kā viens no pirmajiem, mums ir pensiju piemaksas jautājums kā prioritāte, kas, protams, arī prasa papildus budžetā līdzekļus, bet, nu, mēs iesim, cik vien spēcīgi varēsim, lai to īstenot, lai to panāktu, bet, nu, protams, kā jau Jūlis minēja, ir tas stāsts, kad ir koalīcijas sarunas, diskusijas, un tāpēc ir ļoti svarīgi arī partneru sapratne un izpratne par jautājumiem, cik tas ir ļoti svarīgi, jo, nu, kā saka, sociālā joma dažkārt varbūt tās cilvēkiem liekas neinteresanti, piemēram, ja mēs runājam arī par bezdarbniekiem, ir dzirdēts, ka cilvēki saka, ka, nu, praškam tur tiem bezdarbniekiem vai papildus atbalstu, labāk investējam kā kādos ekonomiskos pasākumos vai, piemēram, citos infrastruktūras, uzbūvēt kādu, piemēram, cietumu vai ēku, un līdz ar to tad mēs sākām atbildam, ka tad preškam tad mēs to visu daram. Kas tad ir vispār pamatā, kas ir vispār pamata sakne. Un tas, ko mēs arī vienmēr sakam, ka tas ir cilvēks. Un tad jāskatās ir vispirms no cilvēka prizmes, no cilvēka vajadzībām. Un kamēr cilvēkiem nebūs nodrošināta labvēlīga sociālā vida un labvēlīga apstākļa, tas ir gan ģimenēm, bērniem, gan arī senioriem, teiksim, gan pienācīgas pensijas apmērs, regulāras pensiju indeksācijas, lai līdz ar to tiek pārskatīts arī šis ienākuma apmērs, sociālajai pakalpojumi, kas ir senioriem regulāri vajadzīgi ārstniecības pakalpojumi. Un tas viss ir ļoti liels un komplekss jautājums, kas ir kopīgi risinājums. No malas, protams, varbūt izklausās viegli, kāpēc to nevar izdarīt, bet ja mēs paskatāmies, kad šajā koalīcijā ir 5 pārstāvi partiju, un katrs jau grib kaut ko īstenot no savas puses, kāds grib īstenot kādu interesi, ko viņš solīs saviem vēlētājiem, un tamdēļ šis deķis beigās tiek raustīts uz dažādām pusēm, un dažkārt tie prioritārie mērķi, manuprāt, kas būtu jāīsta no valstī, nu, paliek varbūt uz nākamo gadu atlikt. Un līdz ar to tad tas tāds garš, smags, sarežģīts process, bet Ramona Petraviča visu cieņu viņai, viņa ir panākusi minimālās pensijas palielināšanu, kas nav bija panākta pēdējos 14 gadus, ja nemaldos, un šogad atkal tas ir procesā. Un Ramona Petraviča ļoti iestājās par senioriem, par viņu labklājību un viņu dzīves līmeņa celšanu. Tādēļ tā ir arī mūsu ministrijas viena no prioritātēm, jo mūsu Latvijā ir, ja nemaldos, ap 450 tūkstošiem pensionāru. Un trešā daļa no tiem atrodas Rīgā, tāpēc, nu, tas ir tiešām ļoti liels skaits cilvēku, par kuriem mums kā valsts ir jāuzņemās rūpa, un mēs nevaram atstāt viņus novārtā.
Jā, sabiedrība noveco, bet labklājības ministri arī vienmēr ir teikusi to, ka viņi skatās, ja, piemēram, pensionārs grib un var strādāt, tad viņš arī jāatbalsta ir, lai viņš to varētu ieņemt. Bet šajos bezdarba apstākļos bieži vien, kad pieaug krīzes laikā bezdarbs, ja, arī pensionāram ir apgrūtināta šī viņa klātbūtne darba tirgu. Bet tai pašā laikā valsts nodarbinātības dienas strādā pie tā, lai šīs darba vietas radītu un ir cilvēki ar īpašām vajadzībām. Varbūt kaut ko mēs varam paskatīties, kas tur notiek, jo es zinu, pat reiz ir liela diskusija, bija piedāvājums tāds, kad cilvēkiem ar īpašām vajadzībām, lai viņi varētu iekļūt šai darba tirgu, vajadzētu varbūt tās ļoti labās sociālās garantijas mazliet padarīt maigāks, ir īpaši bezdarba pieauguma apstākļos, bet tai pašā laikā viņiem vajadzētu būt arī kaut kādām lielākām garantijām nekā tādiem cilvēkiem, kuriem, nu, pamatlietās vismaz viss ir kārtībā un viņi var strādāt. Varbūt, Krista, tu vari par šīm lietām. Kriš, par šīm lietām. Jā, protams, gan tiesības sargs, gan visi cilvēki tiesība aizstāvi teiks to, ka visi cilvēki ir vienlīdzīgi un viņus nevar šķirot pēc viņu kaut kādām īpašībām. Protams, ka tas arī satversmē ir ierakstīts, ka diskriminācija ir aizliegta, teiksim, ka visi cilvēki ir vienlīdzīgi, bet, diemžēl, praksē tas tā nav. Un, respektīvi, gan senioriem, pensionāriem, gan arī personām ar invaliditāti ir dažkārt lielākas grūtības, piemēram, iesaistīties darba tirgu, tikai tāpēc, kad viņiem ir, piemēram, pārvietošanās grūtības vai dažādi funkcionālie traucēji. Veselība, piemēram, un nevar, piemēram, arī tik ilgas darba stundas nostrādāt, piemēram, tās pašas 8-7 stundas, un viņiem ir nepieciešama, piemēram, pusslodze. Pusslodze viņš varās strādāt, bet darba devējs nepiekrīt. Darba devējam vajadzīgi pilna darba slodze darbinieks, un līdz ar to tas ir apgrūtinoši. Šobrīd mēs ļoti aktīvi iesaistamies šajā jautājumā tieši nodarbinātības veicināšanā. Protams, pavisam nāk arī šis COVID-19 vīrus visas sekas, kad ir darba vietas ir pieejamākas, jo daudz darba devēji faktiski bija atbrīvojuši savus darbiniekus finanšu trūkumu dēļ, bet šobrīd atsākot darbību tā kā atjauno un arī pieņem atpakaļ darbinieks, bet joprojām ir ļoti, ļoti liels skaits bezdarbinieku Latvijā šobrīd. Ir ap 78 tūkstošiem bezdarbnieku un tajā pašā laikā ir ap 17-18 tūkstoši brīvo darba vietu. Un līdz ar to tad tas prioritārais mērķis ir integrēt un savienot šīs darbiniekus ar darba devēju. Un tāpēc mēs arī aicinam jebkuru personu, jebkuru cilvēku, gan senioru, gan arī personas ar invaliditāti, ja viņas vēlas iesaistīties darba tirgu, pirmais, kas ir jādara, ir jāpiesaistās nodarbinātības valsts aģentūrā. Jo, piemēram, cilvēkiem dažkārt mēs šķist, cik esam dzirdējis, ka, nu, kad viņš nav strādājis, viņam pabalsts nepienāksies, un līdz ar to tad viņš arī tur īsti neiet ar iesniegumu nevēršās nodarbinātības valsts aģentūrā, tādēļ, ka viņš šķiet, ka viņš nesaņems kādas pakāpojumus. Bet jebkurš cilvēks var vērsties nodarbinātības valsts aģentūrā konkrētajā reģionā, filiālā tieši, un līdz ar to tad viņš saņemtu, varbūt tās ņem nepienākto šīs bezdarbnieku pabalsts, bet viņš saņem daudz cits pozitīvs pakalpojums no šīs valsts nodarbinātības aģentūras, respektīvi kā varbūt tās kā apmācības kursi, semināri, tās pašas darba vietas meklēšanas, un tas, ko mēs darām, kad mēs cenšamies tieši savienot šīs darba attiecības, respektīvi darbinieku un darba devēju, jo tam, ko mēs ticam, ka katram cilvēkam ir sava spēcīgā puse, un katram cilvēkam, lai arī viņš būtu, piemēram, ar invaliditāti vai ar funkcionāliem, vai ar, tā skaitā, arī garīgi rakstura traucējumiem, katrs cilvēks var darīt kādu konkrētu darbu, un šim cilvēkam vienkārši ir jābūt iespējai no valsts puses atrast šo īsto darba vietu, un tamdēļ mēs pie tā ļoti aktīvi strādājam. Subsidētās darba vietas ir tāds labs termins, un katrā ziņā arī šeit ir zināma tāda laba rosība, un arī tīpaši šajā krīzes laikā tiek atbalsts no labklājības un nodarbinātības valsts dienesta, varbūt par tām lietām uzliet. Jā, ir šīs subsidētās darba vietas, iepriekš viņas bija konkrētā mērķgrupā, respektīvi personam ar invaliditāti un senioram, teiksim, arī pirmspensijas vecam cilvēkiem, un šobrīd COVID-19 vīrusa dēļ mēs esam paplašinājuši šo, ka līdz ar to tad arī jebkurš bezdarbnieks var iesaistīties šajā atbalsta pasākumā. Un atbalsta pasākumu vispār nodarbinātības valsts aģentūrā ļoti liela virkne, es viņus pat nenosaukšu visu no galvas, bet
tas, ko es tiešām aicinātu radio klausītājus, regulāri vērsties valsts iestādēs ar jautājumiem, kaut vai ar parastu telefonu zvanu, pazvanīt, pajautāt, izstāstīt savu dzīves situāciju, teiksim, un savas vēlmes, un līdz ar to tad šis konkrētais iestādes darbinieks arī sniegs atbildes uz jautājumiem un palīdzēs un izstāstīs visu, kas ir jādara, kuriem cilvēkiem ir jādodas, kādu dokumentu ir jāiesniedz, ja ir kaut kas jāiesniedz, un līdz ar to tad arī varētu šis cilvēks saņemt reāli praktisku atbalstu no valsts. Jā, mēs daudz esam diskutējuši, tai skaitā ar Ramonu Petrāviču un runājuši par minimālo algu, bet viņas pozīcija tāda pietiekami stingra, tad viņa pārstāv KPVLV, kad ir jābūt par politisko partiju KPV, tas ir kam pieder Latvijas valsts. Ja? Tātad, un viņas nostāja pietiekami stingra, ka minimālā alga jābūt nākamgad jau 500 eiro, un tas ir pietiekami tāds labs rezultāts, varētu būt augstāks, arotbiedrības saka, 530 būtu vēl labāk, bet katrā ziņā tas jau ir no labklājības ministrijas virzīts, un nākamajā gadā, nu, ir ieplānots. Kā šajā ziņā sastāv ar situāciju? Nu, šajā gadījumā ir arī sava ziņā pretestības no darba devēja puses, jo ir arī reģionos uzņēmēji, piemēram, Latgale, Vidzeme vai arī Kurzeme, Zemgale, kas ir tālāk no lielajām pilsētām. Tur ir mazi uzņēmēji, kas arī nodarbina, piemēram, nelielu skaitu darbinieks, piemēram, veikaliņš. Veikaliņam vajadzīgs ir arī apkopējs, kas ir arī attiecīgi uz konkrētām, piemēram, darba stundām nodarbināts. Un attiecīgi šis darbinieks, kas veic šo telpu uzkopšanu, tad līdz ar to viņš arī tiek nodarbināts uz šo minimālo algu. Un ņemot vērā to, ka, ja mēs paceļam šo minimālo algu, tad daļēji varētu pastāvēt risks, kad konkrētos gadījumos šis darbinieks varētu tikt atbrīvots no darba, tikai tāpēc, ka darba devējs nevarētu nodrošināt viņam šo atlīdzības izmaksu, teiksim, ienākumu trūkumu dēļ. Bet tas ir konkrēti, tas ir tas viens no tādiem piemēriem negatīvajiem, bet ja mēs runājam konkrēti pēc būtības, tad šis ir ļoti svarīgs jautājums, pie kura tiešām ir jāķerās un jārisina. Mēs arī ceram uz mūsu politiskajiem partneriem uz atbalstu konkrēti no viņa puses, jo ja mēs runājam par tādu lietu, kas ir ierakstīts arī valdības deklarācijā premjera un arī ļoti regulāri izskan politiskās diskusijās un ne tikai, ka nabadzības mazināšana. Mēs nekad nemazināsim šo nabadzību, ja mēs nepalielināsim minimālās algas slieksni, ja mēs neveicināsim iedzīvotāju labklājības līmeni. Un nav, protams, noslēpums, ka cilvēkiem ir viņa labklājība mūsdienās ir nosakāma ļoti lielā mērā no viņa tieši ienākumiem, jo nu, mājasēmniecībās ražo mazko, cilvēkiem laukos mājasēmniecībās lopu var faktiski nav mājasēmniecības, ir tikai lielās lauksēmniecības, kaut kādas zemnieku saimniecības, un līdz ar to tad ir ļoti svarīgi, tad cilvēkam tieši šī naudiņa maciņā, lai viņš varētu aiziet uz veikalu un iegādāties jau nepieciešamu pārtiku vai zāles, un tādā veidā, un tas viss izriet tieši no minimālās algas celšanas, tāpēc arī Ramon Petrovičs, labklājības ministri, uz to arī ļoti uzstāja, un līdz ar to tad arī ceļot minimālo algu, mēs varam arī strādāt tālāk, turpināt darbu pie dažādu pabalstu celšanas, jo tas ir nākamais jautājums, piemēram, arī diskusijās, ja mēs piedāvājam konkrētus pabalstu, kaut vai minimālās pensijas apmēru palielinot, tad, piemēram, diskusijās izskan tas, kad, vai tiksim, dažādus citus sociālos pabalstus, kā īpašās kopšanas pabalsts vai tamlīdzīgi, un tad no cilvēkiem izskan tādi viedokļi, kad, bet, nu, ja jau šie pabalsti tiks pacelti, un viņš arī izvēja, šis pabalsts ir pielīdzināms minimālai algai, teiksim, kas ir tīrā, ja bruto ir, teiksim, pirms nodokļu nomaksas šobrīd minimāla alga 430 eiro, tad tīrā, kas paliek uz rokas, alga ir 300 pāri, atkarībā no apgādājumiem, tam līdzīgi 320, 330 eiro, piemēram, un, ja mēs pielīdzinām pabalstus arī tādam apmēram, tad zūd šī motivācija cilvēkiem iestāties darba tirgu. Nu, vismaz tā mēs esam dzirdējuši no retorikas, bet nu, mēs tāpēc arī
strādājumu kompleksu pie šī jautājuma, paceļot gribam pacelt minimālu algu, un tad mēs ejam uz priekšu arī ceļot pabalstus un vispārējo labklājības līmeni. Minimālās algas paaugstināšana nozīmē bieži vien arī to, ka pieaug sociālās apdrošināšanas iemaksas iedzīvotāju ienākumu nodoklis, tas ir gan pašvaldībām, gan valstī, gan arī veselības aprūpē. Bet es no savas puses gribētu teikt, ka ir ļoti rūpīgi jāpaskatās, tad kāds šī neto darba samaksa ir Lietuvā, Igaunijā, protams, ņemot vērā šo pirktspējas paritātes standartu, un tad mēs redzam, jo mums ir apmēram 360, ja tas minimālā alga, ja tad viņiem jau iznāk jau pāri pa 500, 513, ja 535, ja pēc šī pirktspējas paritātes standarta, un tas ir ļoti būtiski, mums jāskatās, lai nebūtu tāda situācija arī, kas var izvērsties, kad Latvijā negrib cilvēki pierobežo strādāt par minimālu algu, daudz izdevīgāk ir pieteikties Igaunijā, Lietuvā, ja, jo tad automātiski viņi praktiski saņem ievērojumu augstāku darba samaksu. Tā kā jāskatās ne tikai no darba devēja konkurētspējas, arī no darbinieku konkurētspējas un no tā, kur paliek nodokļi. Un vēl viena lieta, kas ir, ko tu minēji, protams, Tad atgādināšu radio klausītājiem, mums ir labklājības ministrijas parlamentārais sekretārs Krišs Lipšāns mūsu ēterā. Tad ir tāda vēl lieta, ka praktiski, tā mirklīt jau aizdomājos mazliet, tad minimālā alga ir saistīta arī ar to, ka mēs, nu, pazudu domu atvaino. Mēs varam atgriezties pie šī tad varbūt. Tad praktiski gribēju vēl minēt vēl kaut ko par to minimālu algu atcerēšos. Tad ne tikai šis pirktspējas paritātes standarts, bet arī citi aspekti, kas mums liet. Jā, tad 8 stundu darba diena, to es teikt atcerējos atvaino, tad 8 stundu darba diena, un tajā 8 stundu darba dienā bieži vien tieši apkopējami jau būs pārēti tīpaši. Pat Rīgā nebūs 8 stundas. Tiesi iespējams varbūt lielā uzņēmumā, bet lielajiem uzņēmumiem nebūs problēma nomaksāt minimālu algu. Es neesmu redzējis tādu lielu, teiksim, uzņēmumu, kurā būtu problēmas nomaksāt minimālu algu. Viņiem ir krietni augstāks par minimālo, jā, bet tādā mazā tur nebūs arī darbs uz 8 stundām. Bet ir vēl viena lieta, kas mums ir saistībā ar nodokļu politiku, ko mēs esam runājuši, un arī valdībā ir karsts debats, vēl nekas nav līdz galam skaidrs, bet mēs arotbiedrību esam teikuši, ja tas ir pensionārs, cilvēks arī īpašām vajadzībām, vai tā ir māmiņa, kurai ir maz bērns, no mūsuprāt, šīs grupas ir jābūt tām grupām, kuras tad arī būtu tajā grupā, kurām nav obligāti strādāt pilnu šo darba dienu, dodot viņiem iespēju arī papildu stimulu un arī motivējot darba devējus viņus piesaistīt darbā. No tādā nozīmē, ka varbūt, ka tiešām pensionārs nevar nostrādāt un nevajag visiem piespiest obligāti strādāt pilnu darba dienu. Ir tādas grupas, kuras varētu strādāt, piemēram, seniori, īpaši cilvēki ar īpašām, studenti, skolnieki varētu nestrādāt arī tiem, kuriem ar 18 gadu, jā, varbūt, ka viņiem labāk ir mazāk stundas pastrādāt, par to var visu diskutēt. Šis konkrētais jautājums jau ir ietverts arī iepriekš sākumā raidījumu, jau pieminēja grozījums darba likumā, kas Saeimā šobrīd ir atvērts. Un tur ir arī iekļauts priekšlikums par to, ka ja persona ar īpašām vajadzībām saprot, ka nespēja nostrādāt pilnu darba slodzi, viņi var prasīt darba devējiem noslēgt vienošanos par daļai darba slodzi. Un līdz ar to tad arī būs arī šāda iespēja personām, teiksim, ar īpašām vajadzībām vai personām ar invaliditāti, respektīvi, panākt savu labvēlīgākus apstākļus, lai arī varētu veikt šīs darba attiecības uz nepilnu darba slodzi. Tāpat tās, ja runājam par darba likumu, uzreiz gribu pieminēt arī to, ka mēs veicam grozījumus darba likumā par to, ka līdz šajā kārtībā personas ar invaliditāti varēja atbrīvot tikai no darba konkrētos gadījumos un bija konkrēti gadījumi, kuros personas ar invaliditāti nevar atbrīvot no darba. Respektīvi, ja uzņēmumam ir darbinieku status samazināšana vai atgriežās iepriekšējais darbinieks no, piemēram, grūtniecības atvaļinājuma, tad šis darba devējs nevar atbrīvot no darba personu ar invaliditāti. Viņam viņš ir obligāti jāpatur darbā. No vienas puses, protams, tas izklausās labi, kad šis ir tāds, tāda tiesība norma, kas aizsargā personas ar invaliditāti, bet
ir jāatcerās tas faktors, kad ir dažkārt apstākļi, kad tas strādā pretēji. Un viņš tagad bumerangs apgriežās un beigās ir nevis šīs personas ar invaliditāti, kas arī lielākoties ir arī pensionāri, kuram ir arī ļoti lielai daļai pensionāri invaliditāti, tad attiecīgi atgriežās, ka viņi ir tie cietē beigās nevis ieguvēji, jo konkrētajā gadījumā darba devēji, uzņēmēji, viņi regulāri baidās pieņemt darbā šādas personas ar invaliditāti un līdz ar to jau saprotot, kad pēc tam viņam kaut kādos konkrētos gadījumos, vai piemēram X stundā, ja vajadzētu izbeigt darba attiecības, tad viņš nevarēs izbeigt viņus, un ja viņam jāpatur darbā, nu piemēram stāst no dzīves, kad uzņēmējam ir tiešām, teiksim, finansiālas grūtības, un viņam ir lietvedis persona ar invaliditāti. Un šis konkrētais uzņēmējs viņu nevar atbrīvot no darba šo lietvedi, jo viņš ir ar invaliditāti, tikai tāpēc, ka viņam ir šis invaliditātes status. Tā pašā laikā viņam ir jāatbrīvo, teiksim, viss pārdošanas personāls, kas pārdod pakalpojumu, kas ienes iekšā reāli naudu, un līdz ar to tad tas ir tā nepareizi. Un tāpēc mēs skatāmies tieši uz šo jautājumu, lai sakārtotu viņu un lai veicinātu tieši nodarbinātību, lai darba devējiem uzņēmējiem būtu interesanti pieņemt darbā personas ar invaliditāti, jo, ja nemaldos, mums pat ir šobrīd darba tirgū pēc visām invaliditātes grupām, nu, mūsu mērķis būtu iesaistīt darba tirgū vēl ap 20 000, 30 000 personas ar invaliditāti. Jā, šī gadījumā es no savas puses varbūt piebildīšu to, ka bija tā diezgan nopietna tā diskusija, tā skaitā ar cilvēkiem, kur pārstāv tātad invalīdes, cilvēks ar īpašām vajadzībām, un tā galvenā doma, ko mēs no savas puses un ko arī labklājības ministrija tā labvēlīgi uztvēra, bija tas, ka jā, viņiem vajag augstākas šīs sociālās garantijas nekā, teiksim, darbiniekiem, kuriem ir... Nu, varbūt labāka veselība, labākas iespējas iekļauties darba tirgu, un es domāju, šī pozitīvā diskriminācija, kas ir tāda atbalstoša, ja, un šo nevienlīdzību, kas ir faktiskajā dzīvē izlīdzinoši labi, un tāpēc varbūt viņiem tiešām varētu būt šie 3-4 mēneši, kurus iepriekš viņiem tad pie atlaišanas būtu jādod iespēja jau zināmā mērā meklēt jaunu darba vietu, skatīties, bet viņam būtu papildus garantijas, nevis tā kā vienkāršām darbiniekam viens mēnesis, un tad atkal tas ir tas risinājums, jo arī aizslēgt durvis daudzās vietās var tieši šis pats situācija, kad cilvēks ar invaliditāti īstenībā ir tāds, kad viņu, ja nu nav īpaši labvēlīga situācija uzņēmumā, riskē varbūt darba devējs pieņemt darbā. Tas būtu viens. Otrs, ko es noteikti gribēju runāt, ir vēl par to nodokļu politiku, tad arī mazliet pievērsīsimies Rīgai, jo redzi, nodokļu politikā tajā piedāvājumā, kas šobrīd izskanē no finansu ministrijas, es nesaku, ka tas bija galējais, galīgā redakcija, nevienam negrib neko pārmest, bet gan mēs, gan darba devēji teicām, ka vismazāk ir trāpīts tām ģimenēm, kurām ir bērni. Nu, tā ir viena no labklājības ministrijas kompetences jomām, un es domāju, ka Krišs, tu varētu arī pastāstīt, kāda, teiksim, ir labklājības ministrijas nostāja, vai tas skar zināmā mērā ģimenes valsts pabalstu vai neapliekumnes atvieglojumu par apgādību esošām personām, vai šeit arī kaut kas ir domāts, kā mēs varētu iet uz priekšu. Jā, mēs esam domājuši, protams, priekšā vēl garš ceļš, garas diskusijas, bet ja mēs runājam tieši par nodokļu jautājumiem attiecībā uz ģimenēm ar bērniem, tad jā, šī ir liela problēma, jo, piemēram, ja mēs skatāmies, ir šie atvieglojumi par apgādību esošiem bērniem, un tajā pašā laikā valsts, piemēram, maksā ģimenes valsts pabalsts, kas ir par vienu pirmo bērnu, ir 11 eiro ar kaut kādiem centiem. Par otro 24 eiro. Nu, tad es man arī daudz vecāki teikuši, kad, nu, Priekš kā mums vajag tos 11 eiro? Mēs nesamaksātu kaut kādas pulciņas par to bērnu, ne mēs kaut ko, un tas ir faktiski, viņa to neko nevar izdarīt. Un tajā pašā laikā, ja mēs skatāmies šos atvieglojumus par apgādību esošiem bērniem, tad pie dažādiem nodokļu maksāšanas formām, piemēram, mikrouzņēmumu nodokļu maksātājiem, viņiem jau nekādu atvieglojumu netiek piešķirt.
Un līdz ar to tad viens no tādiem variantiem, ko mēs redzam, kad mēs pārskatām šos atvieglojumus par apgādībā esošiem bērniem un ceļam konkrēti ģimenes valsts pabalstu. Lai nevis būtu kaut kāds ienākumu dažkārt, tas dažai cilvēku grupai būtu un dažai ne, piemēram, ienākumu ietaupījums, bet konkrēti ienākumu pieaugums. Un tas cilvēks to sajūt labāk, cilvēkiem ir labāka situācija, jo, piemēram, cilvēkiem dažkārt viņi saka, mums tur to nevajag, mums vajag reāli naudiņu. Piemēram, tā kā es arī nedaudz minēju to, ka daudziem šie nodokļu atvieglojumi neatiecās nu, uz savu dažādu cilvēku grupu. Un tamdēļ mēs redzam to, kad varētu palielināt tieši šo pabalstu, lai tad cilvēkiem būtu arī reāls iegūmus un viņi saprastu, ka tiešām valsts rūpējās par ģimenēm ar bērniem. Un, protams, mums arī ir diskusijas demogrāfijas lietu centrs, kurā mēs arī veicam diskusijas un plānojam, kā mēs varam panākt efektīvāk atbalstīt ģimenēm, veicināt ģimeņu pieaugumu dzimstību Latvijā, jo šis skaits ļoti samazinās. Un tad tur arī ir ļoti liels diskusijas tieši procesā par ģimenes valsts pabalstu. Es domāju, ka ar nākamo gadu būs jau, es ceru ļoti, kad varētu būt kāds reāls rezultāts jau tieši ģimenes valsts pabalsta jautājumā, lai ģimenes ar bērniem kaut ko justu. Jo, nu, manuprāt, kad valdība arī no šī jautājuma ilgi vairs nevar, teiksim, tā slēpties, viņš ir jārisina, jo, ja mēs skatāmies, teiksim, statistikas datus, ko es pētīju gada, pagājušajā gadā, gan tie rādītāji, kāda mums ir, ka mums personas ar invaliditāti palielinās skaits. Arodas slimības palielinās, teiksim, dažādas sirds slimības skaits cilvēkiem palielinās. Un mums samazinās darbspējīgā vecumā veseli un spēcīgi cilvēki. Un tajā pašā laikā arī dzimstība neveicinās. Un tad mēs vienkārši saprotam, ja mēs turpinam šādu veidu politiku un ejam uz kā kādu iestāžu būvniecību, nevis naudas investēšanu cilvēkos un cilvēku labklājība un ģimeņu pieaugumā, tad pēc gadiem 20-30 šie visi statistikas rādītāji būs vēl bēdīgāk. Un tad mēs saprotam to, ka tie cilvēki, kas veiks šīs darba attiecības un kas arī nesīs konkrēti nodokļus iekšā valstī, piemēram, tad, lai viņi spētu nodrošināt un uzturēt to daļu, par kuri saņem pabalsts, piemēram, kur nestrādā personas ar invaliditāti, piemēram, īpašās kopšanas pabalsts vai tamlīdzīgi, tad, attiecīgi, viņiem būs jāceļ nodokļu apmērs, nodokļu likmi būs jāceļ gaisā. Un tamdēļ mums ir nekavējoties, ir jāsāk strādāt pie tā jautājuma, lai mēs veicinātu ģimeņu pieaugumu, lai dzimstību veicinātu, lai mēs veicinātu cilvēku veselības saglabāšanos, jo runājot par veselības saglabāšanos, ļoti liela loma ir jāpievērš prevencijai. Tas ir tieši ģimenes ārstu iesaistē, konkrēti ar pacientiem, lai tad attiecīgi tiktu laicīgi konstatēts kādas nepilnības un tamlīdzīgi, jo šobrīd mums tā arī man personīgi arī atzīstos. Man, tad, kad man ir kaut kāda problēma, tikai tad es vēršos pie ģimenes ārsta vai ārsta, bet ir ļoti svarīgi tieši šī profilaksa, lai laicīgi pārbaudītu savu veselību un tajā pašā laikā, lai ieturētu veselīgu dzīvesveidu, veselīgu pārtiku, pastaigas, varbūt tās, ja kāds var atļauties, viņš arī var pasportot, ja viņam veselība atļauj. Un līdz ar to tad arī šie cilvēki ir veselāki, viņi jūtās labāk un viņi arī ir darbspējīgāk, un līdz ar to tad viņi šis arī darba mūžs ir ilgāks un pensionēšanās vecums ir tiek atlikts, viņš varbūt neies savos 65 gados, kas būs pēc 25. Gada pensijā, bet viņš varēs turpināt darba attiecības. Un līdz ar to viņam nevajadzētu. Ja vēlas, protams. Un līdz ar to, bet, nu, jo es pats zinu cilvēkus, kas tiešām ir ļoti enerģiski, un viņi ļoti labprāt strādā, nevis sēž mājās, un tāpēc, nu, pensionāri tieši. Tāpēc ļoti svarīgi arī tieši šis veselības aspekts. Es tev piekrītu, un vienīgais ir tas, ko mūsu radioklausītāji vienmēr ir uzsvēruši, kad pasarg Dievs paaugstināt pensijas vecumu, cita lieta ir cilvēks pats vēlas strādāt, un darba devējs uzskata, ka tas tiešām būtu lieliski, ka viņš turpinās strādāt. Tad šeit ir tā sabiedriskā sapratne, ka mēs saprotam, ka jā,
viņš strādā un varbūt arī uzlabo veicot arī savu materiālo stāvokli, jo pensijā viņš ir nopelnījis. Varbūt vēl kāds jautājums tev varbūt jau šobrīd par Rīgu, jo Rīga arī patreiz ir daudz dažādu domu, kā Rīgai attīstīties, un mēs zinām, ka Rīga ir viens no mūsu tādiem lielākajiem ekonomiskajiem, nu, taiksim, virzītājiem uz priekšu, un Rīgā arī tomēr sociālā politika. Kas tev no labklājības ministrijas puses skatoties, Kriši, vajadzētu tikt labotam Rīgā, lai varbūt būtu efektīvāk tieši rīdziniekiem, jo pašvaldība šeit Rīgā ir ar lielu iespaidu, un viņai ir savi līdzekļi, nu, manuprāt, ko gandrīz miljārds ir praktiski, ja, un tā ir liela no nauda, ja to pareizi apsaimnieko. Jā, Rīgai budžets, izdevuma budžets ir pār pa 1 miljārdu. Un mums Latvijas Republikas satversmē ir ierakstīts, ka mēs esam sociāli atbildīga valsts. Un ja mēs paskatāmies šo pašu Rīgas budžetu, tad mēs saprotam, ka Rīga nav sociāli atbildīgas valsts sastāvdaļa. Respektīvi, no 1 miljārda budžeta Rīga tērē tikai 4,5% sociālajiem pakalpojumiem, sociālajai palīdzībai, pabalstiem respektīvi, un asistenta pakalpojumiem. Tas ir 4,5% visi šīs trīs iedaļas ir kopā. Un tad mēs saprotam to, ka tas ir nesamērīgs zems slieksnis. Šim slieksnim būtu jābūt ir vismaz 10% no budžeta, kā minimums, manuprāt. Jo, nu, tas arī, kā es redzu, kad runājot par pašvaldībām, jo ir jāsaprot arī šī kompetenšu sadalījums, respektīvi, starp valsti un pašvaldību, kad valsts jau izstrādā, kā mēs ministrijā izstrādājam tādu virspusēju politiku, pabalstu sistēmu, teiksim, un metodiku izstrādājumu, bet pašvaldības ir tās, kas arī, protams, viņas arī piešķir savu veidu pabalstus, un pašvaldības arī pašas dažādas pabalstus var arī pašas brīvi izvēlēties, piemēram, veselības pabalstus. Vai arī dažādi citi pabalsti, ko viņi var izmaksāt, nu, kas nebūtu visās pašvaldībās konkrētas, piemēram, Rīgi, Jūrmā šāds ir. Un tāpēc es arī domāju, ka cilvēkiem lielai daļai, kas vēršās pēc palīdzības pie pašvaldības, viņi vēršās kāpēc? Tāpēc, ka viņiem ir konkrētas dzīves grūtības. Un viņiem ir šis jādara, viņi vēršās uzreiz pie pašvaldības sociālā dienesta. Mēs pastāmies, kas strādā pašvaldības sociālā dienestā. Tur strādā tāds pats cilvēks ar divām rokām, ar divām kājām, piemēram, ar ģimeni, ar noguris. Viņš ir pārstrādājies, viņš ir nenovērtēts, viņš ir, piemēram, no darba devēja nenovērtēts atalgojumu ziņā, darba apstākļu ziņā, un līdz ar to tad šis cilvēks jau arī gal galā bez mazvai pretī sēž, kas sniedz šo pakāpojumu, viņš gan arī tāds pats jūtās kā tas klients, kas nāk pie viņa, un tamdēļ ir tas pašvaldības prioritārais uzdevums sociālā jomā, piemēram, par Rīgu, ja mēs runājam, būtu pārskatīt šī budžeta sadalījumu, respektīvi paceļot ienākumus izdevumus tieši uz sociālo sfēru, kas ir sociālajiem pakalpojumiem un pabalstiem mazām, bet es vairāk teiktu pakalpojumiem, jo pašvaldības šī funkcija ir tieši sniegt šos dažādu veidu pakalpojumus, gan konsultatīvus, gan arī praktiskus cilvēkiem, un līdz ar to, lai mēs varētu šo īstenot, sniegt kvalitatīvus un patīkamus pabalsts, nebet pakalpojumus cilvēkiem, tad šim darbiniekam, kas sniedz šo pakalpojumu, piemēram, sociālam darbiniekam, viņam pašam ir jābūt motivētam, viņam pašam ir jābūt priecīgam, viņam jābūt, kā saka, ar uguntiņu acīs, lai viņš varētu šim cilvēkam palīdzēt. Un tamdēļ ir ļoti svarīgi sākt arī ar šo jautājumu tieši nodrošināt darba apstākļus sociālajiem darbiniekiem pašvaldībās, jo tiklīdz viņi būs motivētāki un spējīgāki, viņi šo pašu enerģiskumu un labsirdīgumu nodot tālāk nākamajam cilvēkam, jo laime ir lipīga. Cilvēks, kurš ir smaidīgs, viņš pielipina smaidu citam cilvēkam. Cilvēks, kurš ir drūms, viņš pielipina tāpat arī šo drūmo seju citam cilvēkam. Nu, kaut vai tas pats, ja mēs runājam arī Rīgā, tas ir ne tikai sociāla darbinība, tie, piemēram, arī būtu Rīgas pašvaldības uzņēmumu darbinieki, kas būtu, piemēram, Rīgas namsainieks, Rīgas ūdens, Rīgas satiksmes darbinieki, bērndārzi, jo, piemēram, arī, nu,
Ja mēs katrs esam braukuši sabiedrisko transportu un tajās dienās, kad, piemēram, nu labi, šobrīd varbūt Rīgā ir mazāk, jo ir šie etalona pīkstinājumi, tad saskarsme ar šo šoferi ir mazāka, bet, piemēram, kādreiz, ja šofers ir maidīgs un priecīgs un tu nopērsi, piemēram, biļeti pie šofera, pašam uzreiz tāda pozitīvāka sajūta ir, bet ja tas šofers ir drūms un nelaimīgs un viņš tur gānās bez maz vai cik un bļaustās, kad cik slikti ir satiksme un ka kurš tur bremzē, kurš tur brauc ātrāk, tad arī uzdzina šis stress tiek uzdzīts visiem šiem pasažieriem un līdz ar to, tad tas ir aiziet tālāk vai ķēdīt un šie pasažieri aiziet uz mājām, aiznes tālāk šo visu stresu un tamdēļ mums ir jāsaprot tas, lai mēs veicinātu šo visu stāstu ir jāsāk ar tā kā mums bija KPVLV partijai, ka mēs kandidējam uz 13. saimnes vēlēšanām, mums bija sauklis, kad valstī jāsāk ar sevi. Un šis ir tas stāsts, kad faktiski ir jāsāk ar sevi, ne valstī, bet arī pašvaldībai konkrēti tieši sakārtot savu lauciņu, un tikai tad mēs varam sniegt palīdzību citiem, ka mēs esam paši. Tas pats, piemēram, arī glābšanā. Ja cilvēkam ir kaut kāds nelēmis gadījums, vispirms ir jāizglābjās pašam, un tad tu vari sniegt palīdzību otram. Un tas šis ir arī tas pats analogs stāsts, un šie darbinieki, respektīvi sociālai darbinieki pašvaldībās, kaut vai tie paši bāriņties darbinieki, viņi ir ļoti nenovērtāti, atalgojums ir zems. Un mēs esam ministrijā pagājušā gadā pacēluši mūsu valsts sociālā aprūpas centru darbiniekiem atalgojumu, par vairāk kā 100 eiro un līdz ar to tad mēs tiešām parādām šo praksi, ka tas ir jādara, kad šie cilvēki ir jāmotivē un regulāri arī darba, teiksim, jautājumos sanāk iegriezties mūsu arī valsts sociālos aprūpas centros, kur ir, teiksim, personas ar funkcionāliem traucējumiem, ar garīgiem, ar fizisku raksturu traucējumiem. Un es tiešām ļoti cienu, ļoti novērtēju tos darbiniekus, kas strādā un kas šo darbu uzņemās, jo tas atalgojums nav liels, mēs cenšamies viņu veicināt, pēc iespējas arī paaugstināt, cik mēs varam budžeti ietvaros, bet tas cilvēks, kas dara to darbu, un viņi bieži vien ir arī tieši tā kā es saku, viņi ir smaidīgi pat, daļa pat ir smaidīgi un priecīgi, un tam man liekas, bet kā jūs panākat to pozitīvismu, to laimi, kad strādājot, piemēram, ar cilvēku ar funkcionālajiem raksturu traucējumiem, piemēram, ar bērniem, kam ir arī dažādi traucējumi, un nenogurt no tā. Tas ir vienkārši daļai cilvēku, tas ir aicinājums, bet, teiksim, tas ir tiešām viņa misija dzīvē gādāt par cilvēkiem, bet šī misija ar laiku apsīkst, jāsāk barot pašam savu ģimeni. Un tas sāc saprast to, ka tu vairs nevar pabrot savu ģimeni, un tad tev, diemžēl, jāmeklē cits darbs. Tā jā, ir jau vēl cita lieta, piemēram, bērndās vadītājs bieži vien no tās darba organizācijas viedokļa var piepelnīties tikai skrienot uz citu darba vietu, kas arī rada zinām problēmu. Ja viņam jau tā trūkst to līdzekļu, lai nomaksātu komunālos, lai bērnam nopirktu to, kas vajadzīgs skolai, radītu visu tos apstākļus, tā kā te ir vēl viena lieta, ko es no savas puses tad vēl atgādināšu, ka ir labi, ja ir šajās vietās arī arodbiedrība, kas gan mudina darba devējus skatīt šīs iespējas, pierējas darba devējus atkal runā pašvaldībai par nepieciešamību, ko norāda atkal darbinieki un tā tālāk ir zināms, teiksim, pārunas par iespējām, izvērtējums, aktualizēt vienmēr vajag tas, kad mums algas ir pa zemes absolūti piekrīti, ja, bet ir nepieciešams arī tas risinājums un veids, un lai būtu arī zināmā mērā tas viss efektīvi. Tāpēc ir koplīgums sarunas, varbūt kādreiz nevar iedot tieši naudu jau vairāk, bet var, piemēram, nodrošināt normālu veselības aprūpes polisi, ja, kas ir vajadzīga, un ir dažos gadījumos tas arī tiek ar skolotājiem, mediķiem, varbūt arī citiem vajag. Nu, tāds tās lietas ir. Tā kā es no savas puses vēl vien tādu nopietnu jautājumu pajautāšu, redz, to tiešām izsvērtē vienmēr tad šo labklājības līmeni un tās iespējas ekonomiskās un radioklausītājiem es atgādināšu, ka pie mums studijā viesos ir Krišs Lipšāns, labklājības ministrijas parlamentārais sekretārs, un šobrīd Krišs varbūt pastāst, kā tev liekas, nu, piemēram, kā vajadzētu no labklājības viedokļa risināt jautājumu par šo nekustāmo īpašumu nodokli, kurš no vienas puses skaidrs kadastrālās vērtības tomēr ceļās, bet tai pašā laikā
kā mēs varam atļauties tur skatīties, vai tiešām mēs varam iet nodokļu paaugstināšanas virzienā, iet īpaši krīzes laikā, es domāju, ļoti, ļoti piesardzīgi skatoties ar daudziem dažādiem atvieglojumiem. Jā, ja mēs, es mazliet par iepriekšu pieminēju tēmu par arotbiedrībām. Es mazliet par to, un tad es turpināšu par šo nekustamā īpašuma nodokļu jautājumu. Runājot par arotbiedrībām, ja mēs skatāmies tādā ideālā valstī, kas būtu tiešām ideāla valsts, tad, kā es to redzu, ka arotbiedrībām būtu jāpārstāv tikai privātie uzņēmēji. Teiksim, un valsts iestāžu darbinieki nebūtu jāpārstāv, jo valsts iestādes nodrošina saviem darbiniekiem nu, ļoti labus darba apstākļus, sociālās garantijas un visu pārējo. Bet, diemžēl, kā mēs redzam, kad arī šobrīd valstī šis jautājums nav un arī visticamāk tuvākajos gados netiks sakārtos, tāpēc es arī aicinātu radio klausītājus tiešām izmantot šo iespēju un iesaistīties arotbiedrībās, lai aizstāvātu savus personīgās intereses, jo tiešām tas, ko mēs kā ministrijā darām, mēs uzklausam regulāri mūsu sociālos partnerus, respektīvi arotbiedrības un arī citas organizācijas, jo tieši šīs institūcijas ir tās, kas zina vislabāk, kas ir vajadzīgs konkrēti, piemēram, kādiem darbinieku grupai vai kādai nozarei vai tam līdzīgi un līdz ar to, tad mēs arī varam pieņemt tiešām uz faktiem balstīts lēmums un panākt konkrētu atbalstu, jo ir jāsaprot tas, ka mēs kā politiķi, kas esam, piemēram, saimnes deputāti, kas ir arī mēs kā politiskās personas labklājības ministrijā, mēs jau esam tie, kas pieņem lēmumu sabiedrības labā, bet mēs jau neesam nevienmēr visgudrākie un galīgi pat neesam visos dzīves jautājumos un visos apstākļos. Tamdēļ mēs ļoti regulāri uzklausam mūsu sociālos partnerus un tā tas arī praksē pat arī strādā, un tas ļoti labi strādā, mēs esam sapratuši, un tādēļ es tiešām aicinātu radio klausītājus iesaistīties nevalstiskās organizācijās, arotbiedrībās un arī caur šīm institūcijām īstenot savu interešu aizstāvību. Un turpinot par nekustamā īpašuma nodokli, es uzskatu, ka viņš ir nesamērīgs jau šobrīd. Mēs bija lāks nekā Igaunijā, Lietuvā. Kopā, manuprāt, pat bija nekā Igaunijā un Lietuvā pat Jā, viņiem pat kopā iznāk 0,5, mums ir 0,7, ja mēs saliktu viņu abas tās lietas. Jā. Jā. Igaunijā ir 0,2, Lietuvā 0,3% no iekšzemes koprodukta, mums ir 0,7 šobrīd. Mm-hmm. Nu, šis, manuprāt, ir jau atbildi, jo mēs kaut kā vienmēr cīnāmies ar Igauniju un Lietuvu ne tajos jautājumos, kuros vajadzētu, piemēram, pagājušā gadā bija šis publiski arī izskanēja ļoti skaļi šis akcijas nodokļu karš, kad Igaunija samazina akcijas nodokli, un jo, teiksim, Igauni pilsoņi brauc uz Latviju iepirkt alkoholu, un tad mums tas bija izdevīgi, un Igauni samazināja sev arī akcijas nodokli, un tad Igauniem pašiem bija izdevīgi pašiem savā valstī, piemēram, alkoholiskos produkts. Un tad sākās mūsu valsts arī sāka domāt, ko tad darīt, mēs nevaram pazaudēt šādu mērķgrupu. Un šis ir, piemēram, tas stāsts, kādas piemēras mēs ņemam no Igaunijas vai Lietuvas, bet kāpēc mēs neņemam tiešām iepriekš izskanēju izteicis par minimālu algu. Piemēram, šobrīd arī šis stāsts par nekustamā īpašuma nodokli. Kāpēc mēs nevaram skatīties no šīm tam pozitīvajām prizmām un salīdzināt sevi kā Latviju ar Lietuvu un Igauniju, piemēram, šajos būtiski svarīgos jautājumos, kas ietekmē faktiski jebkuru cilvēku, jebkurā valstī. Un, ja mēs runājam par nekustamā īpašuma nodokļa palielināšanu, tas ir absolūti nesamērīgi. Šīs nekustamā īpašuma nodokļa likmes ir no 0,2 līdz 3% šobrīd likumā ierakstīts, bet pašvaldības var, protams, ka piešķirt arī atvieglojumu šim nekustamā īpašuma nodokļa likmei, ja nemaldos līdz pat 90%. Jā, bet samazinot savu daļu, Jā. Ko viņi saņem, uz sava rēķina var. Jā, un tas stāsts ir par to, ka ja jau mēs paredzam to, kad var piešķirt faktiski līdz pat šiem pašiem 90% nekustamā īpašuma nodokļa atlaidi, piemēram, trūcīgiem vai maznodrošinātiem cilvēkiem, teiksim, tad kāpēc mēs nevaram
pilnībā piešķirši 10%, nekās tad ir beigās tas lielais iegumus ar šiem 10%. Nekās viņš tas iet uz pašvaldību rēķina. Jā. Un ja viņiem nav tā kā Jūrmalai, piemēram, tā iespēja tur 8-9 miljonus iekasēt pa iebraukšanu, es negribu viņiem pārmest, jo īstenībā stāvvietas viņiem tur praktiski nav, jā, kur aizliegts būtu stāvēt ļoti reti. Var, ja iebrauc, tad atkal būtu jāmaksā pa stāviet kāds ir Rīgā. Jā. Mm-hmm. Bet nu, tas dod viņiem papildu ienākumus. Jā, un tad viņi to var atvietot ar šādiem ienākumiem, ņemot vairāk kurot pilsētu un labā laikā tur plūsme ir liela un viņa atpelna to zaudējumus, kas viņiem ir citā vietā. Jā, un tie, protams, kad tad samazinātos pašvaldībai ienākumi, bet ja mēs skatāmies to pašu izdevumu bāzi pašvaldībai, piemēram, Rīgai runājot, Rīgas pašvaldība pēdējos divus gadus sniedz dotācijas Rīgas satiksmē par 130 miljoniem eiro. Pasargdījos. 130 miljoni. Tas aiziet tikai uz vieniem Rīgas pašvaldības uzņēmumu dotācijai, un tas ir faktiski nepieņemam. Un, protams, šim uzņēmumam vēl laika gaitās laika problēmas tagad ar COVID-19. Vēl tur, ja nemaldos papildus, viņam tur kaut ko piešķīra. Un tas stāsts ir par to, ka mēs varam uztaisīt Rīgā 2 miljardu budžetu, bet ja ir slikta apsaimniekošana pārvaldība, tad tur nekas nemainīsies. Un tamdēļ ir, manuprāt, pašvaldība arī jāskatās saimnieciski, jo pēc būtības pašvaldība ir saimnieciska organizācija. Lielo politiku un jautājumu virzību pieņem valsts, piemēram, ministru kabinets un saima. Un pašvaldība ir tā, kas īsteno tieši šo valsts uzdevumus konkrēti attiecībā pret cilvēkiem. Un viņi ir konkrēti, teiksim, tā kā es parasti mīlu salīdzināt pašvaldību, varbūt tās, es zinu, kad ekonomisti man par to lamās, bet lai viņiem prieks arī tiek, ka es salīdzinu pašvaldību ar uzņēmumu. Tas ir tā kā liels uzņēmums, kurā ir viens vadītājs, respektīvi tas ir pilsētas domas priekšsēdētājs, jeb mērs. Un tad svarīgi ir tas, ka kā tad tu pārvaldi šo organizāciju. Protams, tu var skatīties no ekonomiskās puses, tad, piemēram, tā kā šobrīd mums pašvaldības, tā skaitā Rīgas, laik skatās, nu, teiksim, ekonomiskā puse, mēs tur investējam naudu tiltos, tur investējam naudu tur, bet tā ekonomiska attīstība tāpat neveicinās, jo tas nav plānveidīgi. Bet tiek aizmirsta šī otra medaļas puse, kas ir cilvēks. Sociāls. Kas ir sociāls. Uzkārā institīts. Ja kāds salīdzina valsti ar uzņēmumu, tad sociālā lieta paliek novērtā. Tieši tā, un tas ir tas, ko es vienmēr esmu teicis, ka šis paliek novārtā un tas tiek aizmirst. Tas ir tas pats, ko es iepriekš teicu, 4,5%, tas ir 45 miljoni, no 1 miljarda budžeta faktiski aiziet trijos šajos nosauktajos sociālajie pakalpojumi, pabalstu un asistentu pakalpojumi, tikai pašvaldības iedzīvotājiem. Un tas ir, un tajā pašā laikā, ja mēs paskatāmies, 130 miljoni aiziet Rīgas satiksmē. Pēc tādai Rīgas satiksmē, tāpat tās ir regulāri zaudējumi, tāpat tās viss ir ieķīlāts faktiski līdz arī pēdējiem sliežu centimetram. Un tad mēs saprotam to, ka tas nav īsti pareizais ceļš, kāds iepriekš ir vests, bet nu, tas ir, manuprāt, arī lielā mārā skatāms jautājums ne tikai. Nu, vienmēr jau ir viegli kritizēt, ka nu, tie ir slikti un tamlīdzīgi. Bet vienmēr jau pašiem ir jāuzņemās atbildība arī kā sava atbildības daļa, respektīvi, es domāju, arī kā no valsts puses, kā no valdības puses. Un šis dialogs tiešām starp valsti, teiksim, ministru kabinetu un pašvaldību ir ļoti sliktā stāvoklī. Respektīvi, netiek bieži pārnāt svarīgi jautājumi, kad valsts uzspiež pašvaldībām, tad pašvaldība saka, ka nē, mēs to nevaram, mums nav budžeta, un tad ir šis mūžīgais tas dialogs, tāds cīniņš, tā kā starp valsts un pašvaldību, lai kaut kādu jautājumu īstenošanu panākt. Bet tam ir jābūt saprotamam un vienotam procesam, jo galā gan valsts, respektīvi, gan, teiksim, ministru kabinets un arī pašvaldība jau dara ko? Viņi strādā cilvēku labā, viņi izpilda funkcijas, lai pārvaldītu cilvēkus, jo šie ir tie, teiksim, cilvēki, ierēģi, viņu vienīgais uzdevums ir darīt darbus tādus un tādā apmērā un tādā kvalitātē, lai sabiedrības locekļiem būtu labāka dzīve un lielāka labklājība, respektīvi
cilvēki ir, tad, piemēram, tas pašas vēlēšanas. Cilvēki ievēl saimas deputātus, 100 gabals. Tāpēc, lai pārstāvētu viņus, un šie 100 deputāti nav kaut kāda augstāka klase vai, teiksim, īpaši unikāla cilvēku suga, kas tagad super gudri būtu vai super spēji, kas neguļ vispār, bet strādāt savām naktīm. Tie ir tie paši cilvēki, kas ir no visiem Latvijas reģioniem ievēlēti cilvēki. No Latgales, no Kurzemes, Vidzemes, Zemgales, Rīgas. Un līdz ar to šie cilvēkiem, viņi ir arī satversmē ierakstījis, ka tie ir priekšstāvji. Viņi priekšstāvis, kas pārstāv sabiedrības daļu. Un līdz ar to tad ir arī jāstrādā šajā virzienā, jāsaprot to, ka jebkuram, kurš strādā kādā politiskā vai, teiksim, jebkurā citā valsts samatpersonu samatā, viņa prioritārais mērķis ir nevis aizstāvēt iestādes intereses, bet aizstāvēt cilvēku intereses. Piemēram, runājot par to pašu birokrātiju, par to pašu valsts ieņēmumu dienestā, kas noteikti, un nekad valsts ieņēmumu dienestā sūdošu funkcijas institūcija, ka viņiem ir agresīvas piedziņas metodas un tamlīdzīgi, kad diezgan lielā mērā, teiksim, traucē uzņēmējiem strādāt. Igaunijā tā nav. Igaunijā valsts ieņem dienas ir krietni mazāku darbinieku skaita, bet iekasē nodokļos krietni lielāku budžeta līdzekļus. Tas ir ilgstošs darba rezultāts. Tas nav viena gada laikā. Tas, tur jau tā lieta, kad tas, es pilnīgi saprotu, ka tas ir ilgstošs. Šīs pārmaiņas ir jāveic. Tas ir ilgstošs process, bet mēs vienmēr nevaram teikt, ka tas ir ilgstošs un mēs to atliksim. Nē, atlikt nevajag. Kaut kad tas ir jāsāk. Kaut vai mēs šogad vai nākamgad sākam, mēs novalkam bremzes, mēs sakam, stop, šis vairs neturpināsies, mēs novalkam bremzes. Jā, ja mums, piemēram, mēs ieviešam kaut kādas izmaiņas valstī, tas ir, protams, tikai loģiski, ka tuvākos gadus būs kaut kādas lielākas grūtības. Piemēram, 5 gadus mēs dzīvosim vai nu tādā pašā līmenī, vai nu varbūt tās mazliet sliktāk, bet pēc tiem 5 gadiem mums dzīves līmenis ļoti strauji celsies uz augšu, ka mēs būsim iestrādājušies, ka ekonomika attīstīsies, kad cilvēku labklājība celsies, piemēram, tās pašas algas arī turpināsies celties, minimālās pensijas celsies vairāk. Un arī pensija indeksācijas būs labākas un cels, būs katru gadu vairāk, teiksim, šīs ienākuma apmērs. Un tam līdz ar to, tad tas ir tādā veidā sasniedzams, bet vienkārši šobrīd jāsaprot tas, ka tā situācija ir tāda, ka tagad un to līņi izdarīt brīnuma lietas to nevar. Lai šobrīd kaut ko izdarītu, kaut kam ir kaut kas jānoņem nost. Nu, daļēji tas tā ir, protams, jau ir īpaši krīzes apstākļos, bet, nu, es teikšu arī no savu viedokļa, ka mēs vienmēr varam uzmanīgi paskatīties, kas notiek, jo mums ir arī ēnekonomika, ir ēnekonomika, kura piedodas tagad tā atklātīgs, ir ļoti pamatota un neizbēgam konkrētā tur vietiņā, jā. Kā tu teici, provincijai gandrīz, ka tur viens veikaliņš, nu, varbūt, ka viņš vispār nepastāvētu, ja nemaz nebūtu tur viņā ēna ekonomika, ja? Bet ir kā lietas, kur tā ēna ekonomika ir kaut kāda liela virspeļņas daļa, ja, kura īstenībā tiek spekulatīvi, ja, paņemta liela peļņa, ja, un netiek nenotiek dalīšanās ar sabiedrību, ja. Tad ir arī dažāda ēna ekonomika, vienā vietā varbūt vajadzētu varbūt citam nodokļu režīmam, un tad tur saprotot, ka tajā provinces veikaliņā no tā ir, kā ir, un labi, ka viņš tur ir tas provinces veikaliņš, bet tajā kaut ir varbūt gandrīz jau tādas lietas, kas robežojas ar kaut kādu noziedzību, teiksim, ar tādu apjomu patiesu nodokļu nenomaksāšanu, tā kā. Nu, es negribētu to tēmu īpaši attīstīt, bet, nu, katrā ziņā mums jāsaprot tas, ka mums šobrīd ir iespējas arī no tās ēna ekonomikas paņemt, un nevis no tā gala, kur, teiksim, tiešām knapi savēl gals, bet tur, kur ir šie te lielāka peļņa nekā būtu paredzams, jā, patiesībā, jā, mēs mēģināsim atņemt tur pēdējo maizes gabalu, teiksim, cilvēkiem, tad pat, ja mēs to izdarīsim ļoti likumīgi, ja, tiez vai mēs būsim laimīgi, tīpaši šajā krīzes situācijā. Cita lieta, ja mēs varētu radīt darba vietas, kuras mēs viņiem piedāvājam un lēnām stumjam to ēna ekonomiku tā ārā un pieradinām pie tā, ja nu kāds nevar izturēt, jo ir tā, ka mums par neret rāda, tur, teiksim, kaut kādas šūšanas kurus uzņēmumus, kur tiešām pie šīs nelielās peļņas, kas viņiem ir konkurējot, tur varbūt ar Dienvidaustrumu Āziju un vēl kaut kādu Ķīnu, ja, viņi varbūt nemaz nevar nopelnīt daudz vairāk, ja.
tad mums vienkārši jāsaprot tas pats, kas Igaunijā ir, ka ir uzņēmumu darba vietas, kuras izzūd un aiziet uz ārzemēm, kur ir lētāk. Ja? Mēs nevaram visus noturēt šeit, un Igaunijā to sen ir teikuši, ka jā, mēs lēnām ceļam sistemātiski, vienojamies ar darba devējiem katru gadu kaut kādu tur minimālu algu zaugšu, bet to iepriekš visi zina, redz to grafiku un var plānot savu arī uzņēmēju darbību, un ja viņam tas tiešām nav iespēja, viņš ja grib pārceļ to uz tur kaut kādu pie to citu valsti, austrumos, kur viņš to var veikt. Jā, es pilnīgi piekrītu, ka mēs nevaram skatīties visu vienādi, kad ir jāstāst katrs konkrētais gadījums atsevišķi, piemēram, nu, par to pašrunātājiem ekonomiku, bet, protams, kad ir jāplāno visi darbības, un tamdēļ es redzu to, ka, piemēram, valdībai, nākamajai valdībai, es ceru, ka viņi tādu plānu varētu īstenot, respektīvi, nevis nākt ar, piemēram, ap 100 priekšlikumiem, ko mēs darīsim, bet konkrēti, 3-4 lielie mērķi, ko mēs apņemamies sasniegt. Kā piemērs, ko es visu laiku saku, piemēram, demogrāfijas veicināšana. Tātad pirmais mērķis ir demogrāfija. Nākamais mēs skatāmies, ko mēs daram. Ir mājokļu pieejamība. Labi, mēs dodam finansējumu ekonomikas ministrijai, mājokļu pieejamības nodrošināšanai. Veselības aprūpas pieejamība. Veselības ministrijai. Izglītības ministrijai teiksim, papildus finansējumu sociālajā jomā, kas ir labklājības. Un tādēļ, teiksim, ir konkrēts budžeta ietvers, kas ir paredzēts konkrēti mērķi sasniegšanai un tiek sadalīts par speciālām nozarēm, kuras arī īsteno to šo vienu lielo mērķi kopīgi kā komanda. Nevis kā tas ir šobrīd, ka, piemēram, kad ir virkne pasākumu, kuras grib īstenot, un tad katrs raujās savu pusi, cits grib cietumu, cits grib pabalstus, cits grib infrastruktūru, ekonomikas attīstībai, cits grib ugunsdzēsēju depo, un tad beigās tas deķis saplēšās, un rezultāts nekāds nav. Varu tikai tev piekrist, jo es saprotu to sāpi, ko tu sāki, ja, kad nereti, bet nevienmēr, protams, nereti veidoja situācijas, kad politiskās partijas ļoti smagi nonāk pie kompromisiem, un tie ir samocīti kompromisi, kurā ir kaut kas labs, bet kaut kas netiek izdarīts visu laiku, varbūt, kas būtu bijis vissvarīgākais. Tāpēc tas grāfistu princips, ja kā Latvija kā būtu, ja tad jāsadala piecās grāfistēs, piecās partijās, tas nav īsti labs. Ja. Vajag tomēr būt tam virsuzdevumam, kā tu teici, ja. Es tā pilnīgi piekrītu. Bet tagad Krišs, es tā atgādināšu radioklausītājiem, mums ēterē Krišs Lipšāns, labklājības ministrijas parlamentārais sekretārs. Viņš ir parlamentārais sekretārs, tātad Ramonai Petrašavičai no KPVLV. Un es varbūt tev došu arī tādu iespēju, jo mums rītdien būs šī raidījuma atkārtojums un attiecīgi būs arī nedēļas nogale, un nedēļas nogalē liela daļa no sabiedrības būs arī ar saviem vaļaspriekiem atpūtu un vēl kaut ko, varbūt kaut ko tādu jauku un labu no sevis, ko tu varētu novēlēt rīdziniekiem, jo laiks varētu būt labs, ja, priekš kaut kādas atpūtas un arī varbūt aktīvas nodarbes, varbūt sportošanas, ko tu novēlēsi viņiem. Es redzot laika ziņas, kad nākamā nedēļa būs vēsāka, es ieteiktu, protams, pavadīt laiku svaigā gaisā, pēc iespējas aizbraukt līdz jūrai, pastaigāt, jo iespējams, ka tāds iespējas vairs tuvākajā laikā varētu nebūt, bet jebkurā gadījumā es aicinātu cilvēkiem, protams, aktīvāku dzīvesveidu, pastaigāt, pabraukt ar velospēdu, paskriet, bet svaigā gaisā, protams, tādā veidā mēs esam gan savu veselību uzlabojuši, gan garstāvokli, gan arī labāk pavadījuši dienu nekā sēžot tālpā. Un tamdēļ es aicinātu cilvēkus aktīvāk iesaistīties veselības veicināšanā un aizbraukt līdz jūrai. Bez starp citu, ja mēs runājam par jūru, tad nevis uz jūrmā, kā mēs runājam, bet mūsu Rīgā pašiem ir divas pludmales skaists. Jā, un tad es ieteiktu aizbraukt uz mūsu Rīgas pludmalēm un tad arī tur pavadīt laiku, lai saprastu to, ka mums... Jā, Vecāķos un Balderājā ir divas skaistas pludmales un tad arī rosināt cilvēkus izmantot šo. Jā, un es atceros bērnībā no Torņa kalna toreiz, ja? Vai kādas citas stacijas, vai no... Toreiz bija ne Zemitāna sacīja, toreiz bija, kā nu tur kā sauc to partizānu vadonu Oškalns, ja, laikam, ja,
tagad jāatcerās, jāpiepūl atmiņā, jā, es arī braucu uz vecāķiem, jā, ka bija savu laiku rītinieks ilgstoši. Tā kā pavisam īsi teikšu, pie mums ēterā bija Krišs Lipšāns, Labklājības ministrijas parlamentārais sekretārs Juris Lapinskis un es Egils Baldzēns uz sazirdēšanos rīt un pēc nedēļas. Visu labu! Visu labu!